Jāvs Auto TV atbalsta elektroauto uzlādes tīkls Eleport un Goodyear. Šodien Tavs Auto TV viens no populārākajiem automobiļiem Latvijā. Škoda Octavia jau daudzus gadus ir guvusi atzinību pircēju vidū. Pasaulē tā ir pārdota vairāk nekā 7 miljonos eksemplāru. Ieguvusi neskaitāmi daudz apbalvojumu dažādos konkursos, tostarp arī Latvijas gada auto titulu. Un arī Tavs Auto TV šis modelis nav bijis redzviesis. Ceļā ar to mūsu raidījumā esam devušies ar visdažādākajiem cilvēkiem. Ar tādiem, kuri jau agrāk bija baudījuši un iepazinuši Škoda kvalitātes un sniegumu, un arī ar tādiem, kuriem šis zīmols bijis kas svešs. Pēdējos divos gados ļoti daudz sanāk nobraukt ar Škodu. Es gribu teikt tā, ka agrāk Škodu neviens neuzskatīja sevišķi par nopietnu mašīnu. Ja? Tad tagad ir, teiksim, jā, patīk apbraukt viņu. Ļoti patīk apbraukt, un ja man, piemēram, vajadzētu izvēlēties, piemēram, teiksim, ar Volkswagen un Škodu, es izvēlētos Škodu, man liekas. Škoda kā tāda, zīmols kā tāds, viņš ir sajūtas ziņā, viņš ir jauks, viņš ir foršs. Es šobrīd pārvietojos ar Japānā ražotu mašīnu, tad tā salona skaļums un tās plasmas ir, tā ir tāda jūtama atšķirība uzreiz. Viens no skaidrojumiem, kādēļ Škoda pēkšņi no neglītā pīlēna pārvērtās lepnā limuzīnā, ir šīs čehu automarkas nonākšana Volkswagen grupas paspārnē. Jau kopš 1991. Gada Škoda iet soli soli ar šo vācu zīmolu, un mūsdienās radītajot Škoda modeļos jūs atradīsiet visu jaunākās tehnoloģijas un tehniskos agregātus, kas ir tapuši šīs grupas laboratorijās un ražotnēs. Atrodoties 4. Paudzes Octavijas salonā, nebūtu nerodas tāda sajūta, ka šis auto pārdošanā ir kopš 2019. Gada. Tas ir moderns, tai ir pievāsts ar digitālajām tehnoloģijām, skariņotīgas slēdži, digitāli ekrāni. DSG automāta vietā pazūdis klasiskais ātrumkloķis, savukārt par drošu braucienu rūpējas, lērums dažādu asistentu. Aklās zonas sensori, josla maiņas asistents, adaptīvā kruīz kontrole un atpakaļ skata kamera, kas visi nāk telkā brīžos, kad iespējams zaudēt modrību. Nu, zini, bet šitais man ir kaut kas tāds, kas man patīk. Jo manam tomēr ir tāds riktīgs verits, ar ko pārslēgt savu traktoru. Tad šis ir kaut kas tāds, ko, nu, man liekas, sen un visām mašīnām vajag mazu, vienkārši pogu, jo tas jau patiesībā ir vienkārši komandas došana, uz kuriem mēs dodamies priekš vai atpakaļ. Daudz tāds mazs patīkams, acītīkams lietas, kas ir automašīnā parādījušās, kāds es nebiju redzējis, teiksim, Škodā iepriekš nekādīgi. Teiksim, ja mēs šeit pastamies, tad ir nošūts audums uz priekšējā paneļa. Un tas rada tādu, varbūt, nezinu, tādu maigumu sajūtu lielāku. Tās ir tādas mazās lietiņas, kas uzlabo šo te kopējo sajūtu automašīnā. Tā ārpusē uzreiz to pirmo sajūtu iedeva tādu ļoti sportisku ar šīm asijām plūlīnijām, kas tiešām iedod tādu sportisku sajūtu. Katrā ziņā ļoti tā vadāmība, bremzēšana ļoti, ļoti klausīga pretīm nākoši pret vadītāju. Viena no galvenajām šī modeļa rakstura iezīmēm ir tā ietilpība. Jau pirmsākumos, kad tie apvāršņi parādījās pirmās Octavijas, neskatoties uz šī modeļa piedarību kompaktklasē, to bagāžas telpa bija patiešām iespaidīga. Un arī 4. Paudzē nekas nav mainījies. Octavija ir ietilpīgs auto, pat standarta hatchback versijā. Tā bagāžnieka tilpums ar nenolaistiem sēdekļiem ir 600 litru. Kombī tas ir vēl lielāks – 640. Ja nolūdzīsiet tā aizmugurējo krēslu rindu, tad iegūsiet 1700 litrus lielu telpu. Nu, nav man 2,20, jā, tur par porziņģim būtu jāuztraucās, lai man šajā mašīnā būtu tādas lielas problēmas. Es domāju, ka nē, viss kārtībā, viņam ir tāds pa pusē limuzīns. Nē, no tāda viedokļa man skļot labi, te kā es varu izstiet ritīgi. Pirmajā sarunā tu jau nevar pirmajā randiņā uzreiz izdarīt visas lietas, ja? Līdz ar to es kaut kāds pātrinājums ir īpaši pie tā šodienas ceļa stāvokļa, es tur baigi tādu nemēģināju, bet tie man patīk. Man patīk, ka viņi tādu, nu, tā diezgan mīksti slīd. Nav nekāds noslēpums, ka šī gada otrajā pusē mēs Latvijā ieraudzīsim modernizēto Octavia 4. Paudzi, kuras ar laiku autosalonas katalogos nomainīs šos uzticamos braucamos. Bet kamēr tas vēl nav noticis, ir īstais brīdis par izdevīgu cenu tikt pie jau praksē pārbaudīt braucamā.
Piemēram, Ambition Plus aprīkojuma līmeņa automobiļiem, kuri komplektēti ar 2 litru TDI 150 zirgspēku dīzeli un 7 pakāpju DSG pārnesumu kārbu, cena šobrīd ir 26 300 eiro. Bet, ja runājam par tehnisko pusi, Octavia vēl joprojām ir pieejama ar salīdzinoši plašu dzinēju klāstu. Sākot ar litrīgiem benzīniekiem ar 110 zirgspēku jaudu, līdz pat 150 zirgspēkus jaudīgiem 2-litrīgiem dīzeļiem un arī mild hybrid modifikācijām. Nemaz netik sen ar Octaviju es pats nobraucu teju 10 gadus un piedzīvoju laikus, kad ielās šo auto kļuva arvien vairāk un vairāk. Acīm redzot cilvēkiem novērtējot gan piedāvājumu tehnisko parametru un izmaksu labotiecību, gan nenoliedzamu uzticamības pieaugumu Škodas zīmolam kā tādam. Tā modeļa piedāvājumā daudzveidība no jau piesaista dažādas gaumes un atšķirīgas rocības autobraucējus, bet tas jau ir cits stāsts. Šoreiz mēs atvadāmies. Līdz nākamajai reizei Tavs Auto TV.